ja pirmo reizi satiecies un cilvēki uzzina, ar ko tu nodarbojies, vai viņiem ir bijis kaut kas tāds, nu, ka viņi ir pārsteigti, jo es iedomājos animatoru, nu, kas cilvēki, kas darbojas ar multenēm, kas režisē viņus un tais, man liekas, tur vajadzētu būt uzreiz kaut kāda tāda cepure ar bumbuļiem un krāsainām zeķabiksēm kājās, neatkarīgi no gada laika un kaut ko nu, tādu. Tāda veca anekdota par jaunu aktrisi, kas no rīta pamostās ar režisoru. Un tad viņi cer uz lomu, viņš saka, es tev neteicu, ka es esmu animācijas režisors. To vajadzēja noskaidrot, jā. To vajadzēja noskaidrot. Katrā jokā ir daļa taisnība, nav tev tā. Tu vienmēr izpļāpājies. Pirmajā februārī uz Latvijas kino ekrāniem nonāks animācijas studijas Atom Art jaunākā filma bērniem Jākaps, Mimi un runājošie suņi. Yep. Man nenormāli patīk vadīt šo redzījumu, jo es jau esmu redzējis to bulteni. Tas ir kolosāli. Tā, mēs varam apstīties nelielu fragmentu, lai mums visiem ir kaut kādu drusku sajūtu, par ko tad mēs īsti runājam. Vieni vārdi. Kas te tagad notiek? Kas tās pa smagajā mašīnā? Diškungs var ausis ieradies. Debeskrāpi būvēšot pie mums. Nē! Tikai ne to! Tētē! Ko tu blausties? Viņš pirms brīža aizgāja. Jums jānāk palīgā. Rausis tūlīt izcirtīs parku. Nekur es neiešu. Ne mans rausis, ne mans parks. Viņš visus kokus izcirtīs. Sulī jau ka pie pensijas pieliks. Un jūs tiešām viņam ticat? Ai, tas tādas. Mimi! Tu esi režisors. Ko nozīmē režisors? Man skaidrs, kas ir teātrī režisors, kas ir kino režisors. Kuram tad tu tagad dod komandas? Jo, vai ne? Jā. Nu, tur ir vairākas tādas profesijas iesaistītas. Ir filmas mākslinieks, ir scenārists, kadrējuma mākslinieks, animators, animatora asistenti. Tas notiek tādiem posmiem. Un tad režisors to arī nu, koordinē, ja saka, nu, te piezīmē, te pakustiņa. Bet tu nav nekas no tā, tas, nu, tas režisora krēsls, nav nekas tur action. Vienkārši tāds... Ir tikai tā ļoti lēnām tā. Action. Tā jau senāk divus gadus. Pārtin. Gada ir tā proporcija, kā nu, jūs veidojat kaut kādu stāstu, animētu stāstu, kā jūs viņu varat nodalīt, cik daudz tas ir vecākiem, cik daudz tas ir bērniem. Jo, piemēram, nu, tomēr tagad pārsvarāt iet nu, ar ģimenēm kopā uz kinoteātru, līdz ar to, nu, es nevaru vienkārši tur kaut ko blakus mētāties, man arī gribas kaut ko interesantu. Un, ja tas ir ļoti interesanti, man, tad man ir blakus kāds maziņš, kurš nesaprot, varu cīt, kā lai mēs abi paliekam neaizmiguši. Ja pirmkārt, kopumā animācija nu, nav tikai bērni. Tas tā tāda mākslas forma un ir ļoti jēdzīgs un daudz filmas pieaugušiem un netik pieaugušiem. Un visdažādākās filmas ir, tā mēs esam pieraduši, ka tas ir bērniem. Jā. Bet tad, kad tais to filmu, pat arī apzinoties, okay, tas būs bērniem, tur 10-gadīgiem, 8-gadīgiem, tāpat tā, un jau visu laiku meklē kaut ko, kas ir interesanti arī tev. Un tas spektrs ir daudz plašāks. Un es ceru, ka tā filma nav tikai bērniem, ka viņi arī ir. Nē, galīgi, jā, es skatījos ar savu 12-gadnieci un 18-gadnieci kopā. Mums gāja visiem trim ļoti labi. Tādā ziņā mēs iesaistījāmies karstās diskusijās, un jaunākā arī atpazina mākslinieci, ilustrātori. Jums ir tās pastors grāmatas ar tiem detektīviem, kā viņi tur visko meklē. Pēc deguna, starp citu, atpazina mākslinieci pēc... Jā. Nē, es vispār uzskatu, ka tas ir viens no... brīnišķīgākiem iemesliem skatīties filmas kopā ar bērniem, jo pēc tam ir par ko parunāt. Ir tā iemesla tiek piedāvāta. Citreiz jau diezgan tā nevar atrast par ko parunāt. Ja, un mums kā āgens kalniekiem bija ārkārtīgi interesanti paskatīties, kā mums kačkā iet tādā ziņā. Kurš iet tur perās un ņemās, kas tur notiek? Jo āgens kalnā viss ir ļoti sakārtots. Tādā ziņā tur problēma nav. Tur debesskrāpjus nebūvē. Nē, tādā ziņā, tā vairs nav fantāzija, tā jau ir sen realitāte, un tur jau mēs jau to cīņu zaudējām kaut kādu laiku atpakaļ. Es, ja es skatos no savas bērnības tāda skatu punkta, nu, man te nevajadzēja būt. Nu, tādā ziņā, man stabilam jābūt pagalam un ļoti daudz reizes.
Nu, zināju, nav iespējams, ja mēs pēc mūsdienu standartiem ejam. Stirdēs kaut kādas diskusijas par to, ka krāsa kaut kādām dažām rotaļlietām esot drusku kaitīga. Ar ko mūsējās tur krāsoja? Kurš pārbaudīja? Tur vienkārši... Bluh. Mēs taču indējām žurkas ar tām lellēm. Iemet alā un... Un viss. Ārprāts. Un skrēja ārā un ņēmās. Es tagad, piemēram, ļoti satraucos, ka man bērns izjā kaut kur uz ielas. Man liekas, vai prāts, ko tu tur nelien? Mēs spēlējām tāds, nu, ķeršanas. Un tātad sporta laukums, iedomies, ja tas taisnas stūris. Un garām sporta laukumam vienā pusē sastādītas eglas. Nu, lai, attiecīgi, futbola vārti un tās eglas it kā aizsargā. Jo bumba bija milzīga, ar ko mēs spēlējām. Ja? Un tas gars saka, mēs pa tām eglēm, kas bija liels augšs, mēs spēlējām ķerenes pa eglēm. Tā, kas uzrāpjos ātri augšā, lec uz nākamo egli, kaut kur nekrīt lejā. Ja? Un tad lec uz nākamo un tas ķer vēl mani. Un viss tas notiek stresā un panikā. Ja, mums bija nevis eglis, bet mums bija lazdas. Mēs rāpāmies un tad tā liedzāmies lejā un tad atkal augšā un atkal lejā. Es piekrītu, es arī brīnos par kā es esmu nonācis šeit. Bet tā kā nocpūst, vai tas nav vienīgais veids? Nu, ja bērnam uzliek to suņu, to blusu, to kadik, ja, un vēl ieliek viņu tajā bumbā un palaiž ārā, un tad jau ko tu tur var iemācīties? Nu, droši vien kaut kādai daļai riski ir jābūt, kad tu bērnu palaid ielā. 77. vidusskola man, Avotu iela. No turienes tas esi. 20, šitās 20 senčikus. Labi, es rādu, ka man būtu 2 gadi, tā bija videne. Bet nu, baigais nekāds nācis nebija. Jā, tādā ziņā skaidrs. Bet iemācījos skriet. Jā, atgriežoties pie stāsta un pilsētas. Tur ir diezgan tā cīņa par to pilsētu un par to iesaistīšanos. Kāpēc neiesaistās? Kāpēc tur iesaistās tikai tā mazā meitenīte? Viņa jāpārliecina visa pilsēta par to, kaut kas mums ir jādara. Un visi pārējie. Tas ir tās mākslinieciski pārpielējums. Droši vien, ka šobrīd jau ir kaut kāda nedaudz aktīvāka sabiedrība, kas spēja reaģēt un iesaistīties, vismaz nobalsot portālā Mana balss. Bet nu, filma ir par to, jā, ka būtu labi, ka mēs nebūtu tik inerti, ka mēs būtu nedaudz aktīvāki. Bērns tad ļoti labi, nu, ja tu bērniem šo būs iestāstījis, viņi ļoti labi šancē. Viņi visu laiku atkārto kaut ko, ko viņi ir iemācījušies. Tādā ziņā viņi visu laiku teiks vecākiem, iesaistamies, un bērni zinš to lietu. Jebkas, ko tu pasaki miljonas reizes, piepildās.